Priecīgs lieldienas visiem. Kaut ko dižu, ka es tās spied tur īkšķīt uz augšu. Ja tu spiedīji subscribe, tad zini, kas notiks. Zini, kas būs. Nezinu, kas būs, bet būs subscribe man un tev un visiem pa priekam. Jei! Yeah. Augšas dalībnieks Vilnis Bēns laiš pājā savu albumu. Šodien būs prezentācija. Omnibus! Omnibus! Aizved mani dārzā būs! Hey, what's up? Yeah, what's up? Visi gatavi? Visi gatavi. Aiziet. Nauda mani vadīja bija aizmirdos prāts, ka es vai to cilvēks katru dienu mācījā. Paties tās, lai ka tiku tapā. Mēs esam apaši Vilni, man internets kanālam. Kā tev patīk, kāda bija publika šajā vakarā? Ļoti labi, ļoti. Tās sajūtas, ko tu ielikt tajās dziesmās, kā tev izskatījās, vai publika saprat un ir strādājuši tajās pašās lentu darbos? Tas man līgās nebija gaidīts, ka teiksim, pēc šāda tipa mūzikas varētu būt. Jā, jo tā ir tiesa tāda, tā kā priekšmīlētājiem. Bija riktīgi sajūta. Tā ir ko dižokēja stāstiem. Jē. Ai, es to savām rokām cēlu. Kā jūs vispār šovakar jūties? Jūs jūties labi? Jep, man! Vai jūs patīk reps? Jā, man arī bišķi. 1, 2, 3. Vai tu atpazīšīs melodijas? Tas čūnī četras balts savajās ar celiņiem. Troksis no bēniņiem, troksis no bēniņiem. Vēlā stundā klīstot, vai jādās ielās ir? Troksis no bēniņiem, troksis no bēniņiem. Vienu kartā tālāk klauvē pie bēniņiem. Troksis no bēniņiem, troksis no bēniņiem. Kā jums patīk konts? Šis ir greku. Augšana, balerī, super. Es pat piški nogur atkal. Normāls kīpkāls iesiņoja, ne?